absolūti pozitīvs gaisotnes pasākums, ko jau 5. Gadu pazīstam ar nosaukumu Diskonakts, aizvadītajā sestdienā pirmo reizi tās pastāvēšanas laikā norisinājās vasarā, turklāt nevis kā ierasts ķīpslē, bet gan cēs 800 gadus svinību ietvaros. Bet vai tas, kas šeit notiek, vispār ir disko? Ir baiga kaimo, liekas, jo universāls pasākums, manuprāt, vienkārši cilvēki jūtās labi un tas ir okei. Okay. Nu, bet protams, jo žanrs, ko jau 30 gadus saucam par disko, piedzima tieši diskotēkās, un tur, kā zināms, kungs un pavēlnieks ir diskžokejs. Uz kādas noskaņas viļņi tad esam šovakar? Šodien spiediens vairāk uz 90-ajiem. Doktors Albans, jā, snap, tehnotronika, jā, nu tas ir nākošais posts, jo to par īstu hausu arī nevar saukt, jā, tā kā, nu, lai viņš labāk būtu disko. Tie, kas pabijuši kaut vienā no decembra disko naktīm, ļoti labi zina, ka šīs vērienīgās diskotēkas organizātori nebūtu neaprobežojis ar pliku dejojumu ierakstu atskaņošanu vien, un sanākušos melomāns Alaša pacienā arī ar teicamas dzīvās mūzikas koktēļu. Kurš gan neatcerās šo skaislīgos ritmus un jutekliski intīmās kustības, bet vai jūs zināt, par ko viņi dzied? Live your life cool, you know. And be happy. Yeah, be happy. Even if you cry, be happy. Teiksim, kā nu ir, meteoroloģiski izsakoties sestdienas nakts nebūtu nevienotām siltākajām šovasar, taču ja pat tropu deju mūzikas pārzinātājām Daļavām no Lācu trio Bellini nebija augsta. The people just party like crazy. You have the feeling you've been somewhere else than in being here. It's like being in Brazilian or some South America. Vēl viens no populārās mūzikas silto žanru māksliniekiem vācietis Lou Bega vējains astrās Latvijas nakts iespaidā gremdējās filozofiskas apņēnās pārdomās par laulībām un ģimenes dzīvi. I dream about that. You know, having like 10 children, like, you know, an Indian, African tribe or whatever. On a farm, animals, children, the real woman. Of course I dream of that. I'm very, very old-fashioned when it comes to that. There will come a day when youth will pass away. We'll be doo-wop. What will they say about me? When the end comes, I know there was just a gigolo. Life goes on without me. Tikmēr Britu popa komandas Rides at Fred dalībnieki brāļi Richards un Freds mums atklāja savu vispasaules hit ģeniāli vienkāršo rašanās formulu. I had a girlfriend at the time called Vicky. We were having an argument and she said to me, don't talk, just kiss. And I wrote it down and that's where the song came from. Bet ko gan par disko nakts pirmo vasarīgo versiju domā sanākusī publika? Man šitais papi! Ļoti, ļoti, ļoti labi! I'm too sexy for my land, too sexy for my land, too sexy, yeah! Burvīgi vienkārši! Burvīgi vienkārši! Labais! Spriežot pēc nepat redzētā, ir visnotaļ pamatoti cerēt, ka vasaras disko nakts jau tuvākajā laikā varētu kļūt par regulāriem svētkiem mūsu valstiņas aizvien krāsainākajā muzikālo pasākumu kalendārā. Mārtiņš Bētiņš, Andrejs Skangals, Bez tabu!